Kāpjam iekšā, elektroautomobils dodās pirmā izbraucienā. Viņš brauks uz to pusārā, ja tur tam apgaismas kājām. Apskatīt satelītu rokas stiepienu attālumā, izbraukt ar elektromobili. Tāda iespēja ne katru dienu rodas, bet Eko Techno parkā to varēja izbaudīt tik viens interesants. Nevar dzirdēt, ka pielaiž, un liekas, ir vai nav, nevar saprast. Bet nu tā, pa lielam, kad tu brauc, neliels uzrāviens ir, nu. Vieni! Principā jau drīz tāda pat mašīna, maziņāk tie. Bija apskatām Igaunijas un Latvijas pirmie satelīti īstajos izmēros. Igaunijas satelīti šobrīd jau atrodas debesīs, bet mūsējo Venta 1 palaist izplatījumā plāno šī gada laikā. Viņš izsekos kuģus. Kuģis sūtīs signāls, viņš uz zemes sūtīs atpakaļ. Līdz ar to būs informācija par kuģa atrašanās vietu. Bērniem Eko Techno parkā bija iespēja izgatavot pašiem savus vēja ģeneratoru spārnus, kur Zemes demo centra pārstāvi deva padomus, kā to izdarīt labāk. Es locu vēja ģeneratoram spārnus no papīra. Un tur ir tā, kurš ātrāk, nu vairāk elektrības sarežas, tas vinnēs. Principā nevienam uz pirmās reizes taisot neizdodās labi, pat mēs, kad paši mācījāmies un gatavojām, nesanāk tik viegli, bet ar laiku izdodās un bērni saprot, kā tas notiek un kas ir jādara. Uzzināju, kā tur jābūt precīziem spārniem un kas, lai viņi labāk griestos. Tāpat apmeklētāji varēja apskatīt saules paneļus, kur ražo siltumu un elektrību. Par šiem stendiem lielāku interesi izrādīja vīrieši, izvaicājot speciālistus par dažādām ar uzstādīšanu un eksploatāciju saistītām niansēm. Interesē šitās alternatīvās enerģijas, gan saule, gan vējš. Kombinējot šīs abas sistēmas, privāta mājas saimnieks var iegūt ļoti labu rezultātu. Izrādās, ka Latvijā saule ir pat intensīvāka un var iegūt no saules vairāk enerģijas nekā Vācijā pat. Šāds pasākums, kurā var iepazīt videi draudzīgas tehnoloģijas pilsētas svētku programmā, tika iekļauts pirmo reizi. Tas pulcināja daudz interesentu. Jolanta Hercenberga, Alans Peršavicieva, Benefeldes Grundas televīzija.